Partijas vienotība vadītājs Alvita Āboltiņa savu ūjināšanu pensionāru piketu laikā šodien skaidroja kā joku, kuru pieredzējis politiķis nedrīkstēja atļauties. Intervijā Latvijas televīzijai viņa atzina, ka apzinās notikušais vēl vairāk pazeminās vienotības reitingus un ir radījis vēl lielāku savstarpēju rīvēšanos jau tā nesaskaņu pilnajā partijā. Alvita Āboltiņa iztaujāja Aikins. Āboltiņas kundze, kā jūs pats skaidrojat šo te ūjināšanu, to, kas tur notika? Jūs bijāt klāt, jūs taču redzējāt. Tieši tāpēc es domāju, ka arī jums ir skaidrs, ka šajā nebija ļauna nodoma. Tiešām var izmantot vēlreiz. Un, ja kāds tajā saskata, ka es esmu kādu aizvainojis, tad es tiešām no sirds atvainojos. Jo es neesmu to audzināt ne arī savā politiskajā darbībā, jebkad esmu uzskatījis, ka vai par vecākiem cilvēkiem, vai par cilvēkiem, kas nāk cīnīties par lielāku atalgojumu, lielāku dzīves iztiku, ka viņi būtu pelnījuši to, lai kāds par viņiem ņirgātos. Es biju Saimā visu dienu un es tiem piketam gāju garām trīs reizes. Tā sasaukšanās līdzīga notika visas dienas garumā. Protams, bija tā pulkstenis pēc 10-12, kad tas notika. Jāsaka, bija ļoti agresīva jau šī sabiedrības daļa, kas bija palikusi. Un tur, protams, šo uīnāšanu organizēja, acīm redzot, arotbiedrības laba pensionāra krīvo valodā. Un tieši tāpēc arī droši vien viņai atbildēja. Bet tam nav attaisnojums, ja tas kādu cilvēku aizvaino, tam nav attaisnojums. Un katrā ziņā arī tiem cilvēkiem, kas runāja ļoti lielas rupjības, acīm redzot, katram ir tiesības. Vai jūs plānojat kādu atsevišķu tikšanos, vai tad šī jau ir jūsu atvainošanās šobrīd panorāmas ēterā? Katrā ziņā ir svarīgi, jebkurā ne visi cilvēki to ir dzirdējuši, un tas joprojām, ja kāds runā, manuprāt, atvainoties nekad nav par daudz. Es esmu arī aicinājusi, ja nepieciešams, tātad droši vien atgriežoties darbā vai uz Pensiju federācijas kādu tikšanos, jo ir pensionāru federācijas ir daudz, un, protams, arī tiekoties ar jebkuru vēlētāju, jāsaka, protams, arī tur tieši tāpat uz ielas, es pat pēc tam, kad paejot garām piketam, bija pensionāri, ar kuriem tā kā bija ļoti draudzīga sasveicināšanās. Vai jūs vienotības valdē esat pārunājuši šo situāciju, jo ir tāda dažāda viedokļa, premjera Lemdots Straumis saka, ka viņi nav to dzirdējusi, vai valde par to runāja? Nē, valde šobrīd tiešām tas, ko mēs runājam, mēs skatāmies arī kopumā uz to, ka vienotības arī šobrīd ir jaunie reitingi, nekāds pārsteigums nav, viņi nav sliktāki, bet viņi joprojām nav labi. Un tā tad jau kādas trīs nedēļas atpakaļ es piedāvāju valdē no rīcības plānu, jo manā uztarē vienotības reitingu lielā pamatā ir mūsu iekšējās nesaskaņas, kuras mēs demonstrējam. Protams, cilvēkiem nepatīk, ja netiek demonstrēta komanda. Vakar arī ar Bagatski runāju par basketbolu un tās līdzības ir tādas, ja nav komanda, tad to arī nevar iziet laukumā un spēlēt un kur vēl uzvarēt. Jums nav bail, ka šī jūsu ūjināšana vēl zemāk pavirzīs šo reitingu? Es domāju, ka tām būs noteikti. Tām noteikti būs ietekme, jo, protams, cilvēki to vērtē dažādi, un katrā ziņā noteikti tam nebūs pozitīvas lietas, bet esot politikā un arī šobrīd ir šai Saeimā jāstrādā vēl 3 gadi, un šī valdība ļoti labi sev parādīja prezidentūrā. Un tas, ko gribētu es tomēr, lai būtu lēmumi, kuri tiktu pieņemti, kuri tiktu komunicēti valdībai, lai valdība redzētu, ka tikpat aktīvi un tikpat tās uzslavas, kuras tika saņemtas no Eiropas cilvēkiem, ka viņas var saņemt arī mūsu ministri no saviem cilvēkiem par tiem darbiem, kas tiešām tiek sabiedrības labā darīti. Un lai kādi ir reitingi, tu nevar sēdēt par to tīksmināties, ja par to sašust, vai viņi ir labi vai slikti. Vienīgais veids ir darbs sabiedrības labāko, manuprāt, arī sabiedrība no politiķiem sagaida. Bet mēs nevienmēr, diemžēl, to demonstrējam šajā situācijā. Arī šis pārpratums nav man nepatīkams, nejauks, un, protams, viņš gan veicina iekšējā šīs problēmas, gan arī, protams, arī sabiedrībā. Es vispār polarizēju cilvēkus, un tiem, kam kaut kas manā rīcībā jau līdz tam nelikās pieņemams, visdrīzāk arī šobrīd ir vēl vairāk par to sašutuši. Pēdējais jautājums, kāda tad jums ir tā mācība varbūt pašai? Politiķiem ar manu pieredzi ir jāsaprot, ka pikatā jokoties nedrīkst. Paldies par sarunu!